Postaža un kara uguns pēdas. Tāda ir aina vienā no Rafahas telšu pilsētiņām, kur apmetušies mājas zaudējušie palestīnieši. Uzbrukums paņēmis gan mājokļus, gan cilvēkus. Mēs dzirdējām sprādziena skaņu un skrējām šurp uz nometni. Tā ir nometne, kas pilna ar cilvēkiem, bērniem, sievietēm, jauniešiem un veciem ļaudīm. Tā bija pilnībā aizdegusies un visur bija cilvēku ķermeņi. Izraels armija triecienā esot plānojusi iznīcināt divus augsta ranga Hamas kaujiniekus, un tas esot izdevies. Taču civiliedzīvotāji upuri ir krietni lielāki. Izraels premjerministrs Benjamins Netanjahu paziņojis, ka valdība izmeklē, viņa vārdiem sakot, traģisko negadījumu, kas esot noticis par spīti centieniem pasargāt civiliedzīvotājus. Rafahā esam jau evakuējuši aptuveni miljonu iedzīvotāju un, neskatoties uz mūsu pūlēm, lai nenodarītu pār tiem, kuri nav iesaistīti, diemžēl pagājušā naktī notika traģisks negadījums. Lietu izmeklējam, sniegsim secinājumus, tāpēc, ka tāda ir mūsu politika. Pasaulē ir reaģējusi uz notikušo. Daudz arābu valstis to nosaukušas par slaktiņu. ASV Nacionālā drošības padoma brīdinājusi Izraelu aizsargāt civiliedzīvotājus. Francijas prezidents Emmanuels Macron izteicies, ka šīm operācijām ir jābeidzas. Eiropas Savienības ārlietu ministri vienojušies sasaukt sanāksmi ar Izraelu. Nosodījumi izteikuši starptautiskās humānās organizācijas. Ievainotie tiek ārstēti mūsu organizācijas atbalstītā trauma punktā, kā arī piecās lauka slimnīcās, kuras pārvalda britu mediķi. Daudzi cilvēki ir guvuši briesmīgus apdegumus, un tam nepieciešama intensīva aprūpe, elektrība, augsta līmeņa medicīniskie pakalpojumi. Bet ar to ir grūtības, jo trūks arī ārstu, kuri Rafahu ir pamatuši. Ofensīva Rafahā turpinās par spīti ANO starptautiskās tiesas rīkojumam apturēt to. Radioorganizācija BBC atsaucoties uz acu liecinieku informāciju ziņo, ka Izraels tanki jau ieradušies Rafahas centrā un sasnieguši galveno pilsētas orientieri apaļveida krustojumu. Tikmēr Rafahā iesprostotie iedzīvotāji riskē gan iet bojā apšaudēs, gan ir tuvu humānajai katastrofai, tā kā kardarbības dēļ nav iespējams piegādāt nepieciešamo daudzumu pārtikas un medikamentus. Ines Strazdiņa, Latvijas televīzijā.